Ar slimu tautu ekonomiku neizārstēsi. Zārks vai čemodāns. Veselība ir cilvēktiesības. Ar šādiem saukļiem šorīt pie Saeimas nama mediķi prasīja finansējumu palielināšanu medicīnai. Ārsti pauž satraukumu, ka drīz mūsu veselības aprūpe var novest pie maksas medicīnas. Turpinam Adara Līcīte. Pie Saeimas ieejas izvietotas sveces, blakus noliktas mediķu un pacientu organizāciju rakstītās vēstules, aicinot meklēt risinājumus finansējumam veselības aprūpei. Latvijas jauno ārstu asociācijas prezidents Artūrs Šilavs piketā teica skaudrus vārdus. Līdz vakaram šodien nomirs 79 cilvēki. 13 no tiem nāve būtu novēršama, ja būtu kvalitatīva veselības aprūpe. Es drīzāk uzstādītu diagnozi šobrīd šim te stāvoklim. Vispār medicīnā kopumā šis ir kritiski smags pacients, kuram ir nepieciešama gan intensīva terapija, intensīvas akūtas intervences, bet ir jādomā arī par ilgtermiņu, kā mēs šo pacientu gan izvadīsim no kritiskā stāvokļa, gan kā mēs viņu rehabilitēsim un kā mēs viņu atgriezīsim arī darba tirgu un funkcionējošā stāvoklī. To, ka situācija medicīnā ir kritiska, neslēp Stradiņas slimnīcas vadītājs. Viens no lielākajiem izaicinājumiem ir noturēt darbā mediķus. Eiropā ir vienots tirgus, ar vien vairāk kolēģi saka, ka viņi izvēlasies citur vai brauks prom. Protams, slimnīca dara visu iespējamo, lai noturētie. Tas ir gan atalgojums, gan darba vide, gan arī darba procesu pārskatīšana. Bet, protams, tas ir viens no smagākiem izaicinājumiem, jo darba spēks ir mūsu lielākā prioritāte. Pašreizajā situācijā nereti ārstiem nāks atteikt pacientiem garo rindu dēļ. Tāpat rūkstot līdzekļu, lai nopirktu jaunas medicīnas iekārtas. Un runa nesot pat ne par medicīnas tehnoloģiju uzlabojumiem, bet par pašām primitīvākajām iekārtām, kurām nepietiek līdzekļu. Visās manās lomās es saskaros ar netaisnību, jo kā ārsts es redzu, kur nauda ir nepieciešama. Kā mamma es gaidu fizioterapeitu ilgāk nekā vajag. Tas man nepatīk. Kā pacients es pierakstos pie dermatologa, bet netieku. Kā ārstam man nav veselības apdrošināšanas. Man ir vecmāmiņa, kas gaida gūžas locītā uz protezēšanu. Nu, ir jānāk, nevar nenākt. Cilvēki pie ārstiem par valsts līdzekļiem vairs netiks attiecīgi. Ja jums ir nauda, ja jums ir iespēja maksāt par visu, droši, bet citādāk vienkārši finansējumu vairs nav, ne izmeklējumiem, ne ārstēšanai. Tā ikdiena, ko es redzu vismaz no kolēģiem, ir tā, ka mēs regulāri meklējam cilvēkus, kas var nākt uz dežūrām un aizvietot, ja kāds ir saslimis, jo mums nav tik daudz to resursu. Cilvēku resursu trūkums ir jūtams. Protestētāji pauda cerību, ka šī gada budžeta ietveros veselības aprūpes izdevumi tiks palielināti, sasniedzot 12% no valsts budžeta izdevumiem, kas ir papildus aptuveni 140 miljonu eiro. Gadījumā, ja politiķi mediķus nesadzirdēs, un ja nākamā gada budžetā faktiskā un reālā nauda veselības aprūpes budžetam būs mazāka, tad rudenī tiks rīkots plaša mēroga streiks. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.